pirmā uzmetuma, kā tev šķiet, tā trase ir? Es domāju, ka būs diezgan labi. Tas atkarīgs, jā, cik liels tie galvenie lēcieni būs, cik liels triks tur varēs uztaisīt, bet es domāju, ka parks izskatās ļoti tāds, es teiktu, parocīgs, var uztaisīt ļoti dažādus trikus, bet jā, atkarīgs no tiem lieliem lēcieniem, jo pārējie lēcieni jau, kas ir galos, kad tu apgriezies, tur taisa apmēram viens un tos pašus triks. Bet pa to galveno lēcienu taisīt tos jaunos triks, vai ir parocīgs lēciens, vai ir pietiekami liels, vai tu varu taisīt to lielo triku un pēc tam uztaisīt vēl triku, jo tas ir ļoti svarīgi, jo mums visas minūtes jāuztais perfekti ir. Tu nevari tā kā aizlikt pārāk tālu vai kaut ko nedaudz kļūdīties, jo tev vajag visur perfekti iesēdināt, tāpēc tu nevari tā kā visu likt ārā. Tā kā tad jā, finālā tu riskē, bet tā kvalifikācijā tu baigi nevar riskēt, jo tev vajag katram trikam būt izcilam un tad sanāk kā tie līdz tie 20 lēcieni un tev tiem 20 lēcieniem jābūt bez kļūdām, tāpēc un divās minūtēs, nu tā kā pirmajā minūtē un otrajā minūtē otrs brauciens, tā kā abās minūtēs jābūt visam perfekti, tā kā nevar kļūdīties. Bet būs noteikti kaut kāds treniņu dienas, bet praktiski, nu, cik labi tu var sagatavoties tādā īsā laika sprīdī jaunā trasē, lai izpildītu savu maksimumu? Ja mums ir šeit ir 4 dienas, tā kā tas ir rekords līdz šim, kad tu atbrauc uz sacensībām un var tik daudz trenēties. Tā kā es domāju, ka būs viss kārtībā. Pirmajā dienā apmēram tu parasti jau mēs pirmajā dienā tā taisam triks, jo mums ir pasaules kausos ir viena diena, tā kā iesildīšanās, tad tu viss liec ārā pirmajā dienā, tāpēc un tur mēs vēl braukājam 12 cilvēki, tad mums ir šeit ir 6 cilvēki grupā, tāpēc tas ir ļoti liela atšķirība. Neesam, manuprāt, vispār treniņu braucieni bijuši līdz, tā kā mēs esam 6 tikai, Tas arī ir rekords, ka tik maz cilvēki, tā kā tas ir ļoti labi un mums ir ļoti plašs skateparks, nav tā kā mēs angliski sākam blind spots, ka tu neredz, ka tev kāds nāk pretī. Un tagad otrajā posmā Budapeštā bija ļoti bīstam, tur bija kā 4, tā ka tu nezini, kas tev nāks pretī. Un tur bija jā, ļoti saržība, bet šeit jā, viss forši izskatās, 45 minūtes, jā, tajā pirmajā dienā pierod pie skateparka. Otrajā, es domāju, taisīt jau var teikt viss un trešajā stabili viss. Un tad es skatīšos, kā pēc sajūtām. Ja es visu, protams, būšu uztaisīšu, tad to 4. Dienu tāda ļoti vienkārša, bet, protams, ja kaut kas nesaiet pirmajās 3 dienās, tad, protams, izmantošu arī 4. Dienu, bet tā jā, plāns ir pirmajās 3 dienās uztaisīt, jo kā nekā 6 dienas tad pēc kārtas braukā, tas ir, jā, saržīt ļoti liels slodz, jo mēs tur atdodam visu un it īpaši uz kvalifikāciju, tur ir vēl umskās svēles, tur jau mentālais vispār un fiziskais arī, jā, bet ļoti svarīgi, jā, vienkārši sadalīt tos spēks, bet jā, tajos pirmajās 3 dienās tā stabili. Bet no sākuma arī bija plānots, kad būs pusotra stunda mums treniņu braucieni, bet beigās tagad būs 45 minūtes vai 5 minūtes, tā kā vispār interesanti. Es nezinu, kāpēc tā, jo viss dienas skateparks ir vaļā, tā kā mēs esam 24 braucieni, 12 meitenes, 12 zēni, un tas ir 4 grupas, katrai grupai kaut kā pusotra stunda, tas ir 6 stundas. Un tas jau nekas nav, 10. Sāc, 4. Beidz, kas tas ir? Nu nekas, tā kā noslogojums nekāds, tā kā interesanti, kāpēc viņi tā. Bet par olimpiskajām spēlēm atceries, kādu brīdi, nezinu, mājās bija mazāk skatījies un domāju, jau kādreiz gribētu piedalīties olimpiskajās spēlēs? Kāds brīdis vai kāds olimpiskās spēles atceries skatoties? Jā, es atceros, protams, kad Štrombergs piedalījās, jā, tas ir tāds, kad viņš uzvarēja, protams, tas jau pilnīgi neadekvāti, tad jau nākošās tu 100% skatījies. Pirmās droši vien es neatceros, tas bija 8. Gadā, man bija 9 gadi, es droši vien es neatceros, jā, nemaz. Bet 12. Jā, skatījos un 16. Kad netika tālāk, arī, protams, skatījos. Bet tā pašam sajūtas piedalīties olimpiskās spēlēs, tāds sapnis baigi nebija, jo freestyles jau nebija ieviests, tāpēc kā tu vari sapņot par to, kas nav, nu tā kā es sapņoju par tādām lietām, ko tu vari realizēt. Protams, arī tādām, ko tu nevar, kas ir ļoti grūti un tā kā ārpus šīs pasaules, bet tāda lieta, ko tu nevar ietekmēt, lai nu, tā kā ieviest olimpiskās spēlēs, tad tas nebija tāds sapnis. Bet, protams, kad 18. Gadā ievies, tad jā, protams, tad tas bija sapnis. Tad, jā, tad arī 18. Gadā uzreiz bija, manuprāt, pirmais lielākais rezultāts līdz šim 12. Vietu pasaules kausā. Tad uzreiz arī pacēlos labu rangā. Un bija arī viens no favorītiem, lai kvalificētos uz Tokiju, bet satraumējās tā kā. Bet arī nebija gatavs tā kā. Es vienmēr esmu skatījies dzīvē, kad viss notiek, kā jātam jānotiek. Pirmā pateica, ka brauks uz olimpiskajā spēlē ar vecākiem. Jā, ar mammu gaidīja rezultāts. Nē, es pazvanīju draudzenei, bet tad vēl nebija īstie rezultāti, tāpēc
tad es baigi nevienam baigi nestāstīju. Protams, ar treneru es pastāstīju trenerim, bet tā pa lielam mēs baigi nestāstīju, jo mums jau es zināju, ka otrajā olimpiskās atlases posmā man jau apsveic, bet mums nebija tie īstie rezultāti, tas notika svētdienā. Un rezultāti bija trešdienā, manuprāt, vai ceturtdienā pat, tā kā tās trīs dienas es vispār negulēju, gaidīju tikai rezultāts visdien. Man screen times telefonā bija kāds 16 stundas, es tikai sēdēju un atjaunoju visu laiku, gaidīju rezultāts. Bet tad jā, tad izlic rezultāti, tad, protams, es apskāju mammu paraudēju arī, protams, tas jau to jau zināju, ka es raudāšu tur vispār bez variantiem, tā kā, nē, es biju priecīgs, tā kā ģimene arī ļoti priecīga. Vienmēr man atbalsta un tā kā viss jau forši. Nu, šī noteikti skatījies atklāšanas ceremonijas, varbūt stadionā parasti iet sportis, mm-hmm. Kā tu to skaties, kas ir NSU, tā vēsturiska vieta, brauksiet laivā, mm-hmm. Visi citādāk pasākumā. Jā, droši vien, bet lielākais plus droši vien tas, ka mums nav jāstaigā tās 4 stundas, droši vien. Tā jau forši, bet manuprāt, mums vispār nebūs jāstaigā, jā, tikai pa upi, jā. Lai izkāpjot ārā, iespējams, nu, būs kaut kāds gabaliņš jāpiet, jā. Da, labi. Es biju domājis, ka mums būs nedaudz, nezinu, kādu pusstundu stundu ar to laivu, un tad mums būs jāstaigā. Bet jā, tad upē. Nu, varbūt būs jāgaida rindā, lai tiktu laivas, un tad, lai tiktu iekšā, nu, ne, mazos kas. Bet, nu, Parīzēs par pirmo reizi? Ne, Parīzēs es otro man. Jā, otro 100%. Es nezinu, vai trešo, es neatceros. Varbūt es esmu braucis cauri vai apstājies, jā, bet man otro es zinu 100%, jo man ir bildi pie Eiffeltorna. Kad maziņš, jā? Jā. Nē, kad maziņš, nē, mēs braucām uz sacensībām. Cik nu maziņš? Es nezinu, cik man tad bija gadi, manuprāt. Kad uz pirmo pasaules kausa posmu, manuprāt, amatieros brauc. Tad iegūtu pirmā vieta Francijā. Tas bija ļoti forši. Tādām emocijām un teikt atrupinu. Jā, bet galvenais, manuprāt, atklāšanas ceremonijā satikt ASV komandu, basketbola komandu. Bet nē, tā kā man teica, ka viņi diezgan tālu no mums ir, tā kā tad maz iespēja, bet nu, cerams satikšu LeBron un Curry. Nu, viņiem gan būs selfies. Nu, tie tur vispār, tur es apšķirāšos, kad ieraudzīšu viņus. Bet ne, man visi traugi, visi arī tādas paziņas, kas rakst, jā, novēl veiksmi, protams, bet galvenais ir uztais bildi LeBron, visu vienkārši. Tas ir tāds galvenais, nevis tā kā, kā tu tur iet vai kas tur, bet uztais bildi LeBron. Nes kur vieta, bet tāpēc bija bilde. Tas tāds galvenais mērķis visiem. Ne, tas jau, protams, nereāli kā tā komanda viņiem šogad ir sastāvēta, tā kā. Viņi jā, knapi tagad uzvar, bet es domāju, ka tas ir tā speciāli, lai piesaistītos fans vairāk, jo ja viņi tagad uzvarētu pa 30-40 punktiem, manuprāt, cilvēkiem nebūtu interesanti.